atvainojos uzreiz prezentāciju angļu valodā neesmu paspējis pārtulkot, jo iepriekšējās bija tieši angļu publikai un sanāca tā, ka darba daudz vairāk nekā vēlms iztulkot to latviski, bet nebūs teksta daudz pārsvarā bildītas, galvenais jau ir tas kontents, ko mēs tomēr sniedzam. Tad, kad sēdēju klausījos daudzās prezentācijas, īstumā gribējās sākt pavisam savādāk nekā es to parasti daru, es gribēju uzdot jums vienu jautājumu. Pats liet roku, vai šeit ir kāds, kam nav mobīlais telefons, kā mēs to jūtam, nu kā smartfons? Ir kāds, kam nav? Tad varbūt tas jautājums, kas izskanēja, manuprāt, pirmajā prezentācijā par to, nu, kad kurš tad viņus lieto, es domāju, ka ir vispār nos no jāpaņem nos no mūsu tādas ikdienas lietām. Izstāstīšu pēc tam, kāpēc. Tātad tas ir mīts, ka vecāki cilvēki nelieto mobilos telefonus. Tas ir mīts. Jautājums ir motivācijā un jautājums ir aplikācijas pieejamībā. Ja, tā kā, bet ne tas ir galvenais, ne tas ir galvenais. Daļa no tās manas sarunas ir par to. Sākšu ar to, ka gribu jūs visus apsveikt, jo mēs īstenībā dzīvojam pašā labākajā laikā, kad vispār var cilvēks dzīvot. Šeit mēs redzam lielu čārtu vai vietu, kas nozīmē to, kas parāda to, kad mēs dzīvojam pašā mierīgākajā laikā vispār cilvēces vēsturē. Jā, mēs ļoti daudz zinām par to, kas notiek apkārtnē, kas notiek Āfrikā, kas notiek vēl kaut kur tikai tāpēc, ka mums ir tādas lietas kā tur ziņu portāli un vispārējais, kas tikai uz to fokusējās, jo mēs paši kā patērētāji principā ēdam tikai un vienīgi tās negatīvās ziņas, bet īstenībā pašreiz no pašnāvībām pasaulē cilvēki mirst vairāk nekā no bruņotiem konfliktiem. Tas ir statistikas fakts. Mēs dzīvojam pašā labākajā laikā arī tāpēc, kad mūsu ilgdzīvotība ir pēdējo pāris simts gadu laikā ir trīskāršojusies. Iedomājieties, ka bija laiks, kad vidēji vīrietis, pieņemsim, dzīvoja apmēram 25 līdz 30 gadus. Jo tāpēc, ka viņam dabīgā ciklā nebija vajadzības vairāk dzīvot. 13 gados pienāca mūsu pubertāte, mēs radījām pēcnācēju 26 gados, jau taviem pēcnācējiem bija pēcnācēji, attiecīgi pēc tam nebija jēgas tavā saviem mazbērniem ņemt no pārtiku un labākais, ko tu varēji darīt, ir atdot sevi dabai. Ja. Pašreiz vidējais Eiropā mums ir viens no augstākajiem rādītājiem, tā kā ap 80 gadiem. Latvija ir tuvu tam, un nevienmēr tā ir ļoti laba ziņa, sevišķi, es domāju, šeit zālē sēdošajiem, jo mums ir jānodzīvo apmēram vēl 10 gadi, jo pēc 10 gadiem mūsu zinātnieki sola to, ka 100 būs jaunie 60. Tātad pēc 10 gadiem katru nodzīvoto gadu mēs varēsim pielikt 2 gadus klāt mūsu ilgdzīvotībai. Tātad ar to es jūs arī apsveicu. Tad nedaudz tuvāk par manu tēmu. Bērnu mirstība pasaulē ir dramatiski nokritusies, un pateicoties zinātnei, pateicoties tam, ka mēs esam apzinājušies, kas tad ir tie galvenie iemesli. Un jūs varat redzēt, ka 1800. Gadā iedomājieties, ka bija pasaulē tādas vietas, kur bija tikai 50 uz 50 iespēja, ka jūs bērns izdzīvos. Tagad, piemēram, Eiropā un Latvijā šis te procents ir 0,000, tad ir apmēram 3 vai 4 nulītes un tad tikai 1%. Ja Latvijā vidēji, nu tā, ja mēs ņemam statistiski, tad vidēji no 5 līdz kaut kādiem 7 bērniem gadā nomirst, bet tie nomirst tiešām ar tādām iedzimtām ģenētiskām kaitēm, vai ja viņi nomirst, ļoti maz bērnu Latvijā mirst. Un tas ir pateicoties tieši tam, kad mēs zinām, kā par viņiem rūpēties, kā noteikti, kā diagnosticēt pirms tam jau to visu. Lai iet tālāk, mums ir jāpaskatās uz status quo. Kādā pasaulē tad mēs dzīvojam? Un šeit sāksies runa par digitalizāciju vai status quo par nedigitalizāciju. Mēs vēl joprojām dzīvojam pasaulē, kur 99% no mūsu visiem medicīnas ierakstiem, un droši vien, ja šeit pašvaldība pārstāvi, tad arī ļoti daudz no pašvaldību un no uzņēmumu ierakstiem un no uzņēmumu lietām atrodās, un mēs viņus glabājam šādi. Tas ir pirmkārt neefektīvi, otrkārt tas ir nedroši,
Un treškārt, tas ir vienkārši, mēs krājam putekļus tur, kur viņus nevajadzētu krāt putekļus. Vai kāds zina, cik ilgi man, kā bērnu slimnīcas pārstāvim, ir jāglabā jūsu slimības vēsture? Es zinu, kāpēc tu zini. 75 gadi. Kolēģis no pirmās slimnīcas. Ja. 75 gadi. Tad tas nozīmē, ja jūs pirms, pieņemsim, nezinu, 35-40 gadiem bijāt bērnu slimnīcā, un jūs nošķaudījāties un bijāt neatliekamajā palīdzībā, es par to zinu. Ja es to gribu zināt, protams. Ja. Tātad, bet lielāk 99% mēs uzkrājam vēl joprojām šādi. Nu, tas nav droši arī tāpēc, ka viņi var noplūst, viņi var vēl kaut kur, un tad šie dati tiek pazaudēti. Mēs vēl joprojām dzīvojam pasaulē, kur mums ir jāgaida vairākas stundas, tad, kad jums ir pieraksts, vairākas stundas līdz tam, ka jūs saņemat 10 minūšu konsultāciju no ārsta, kas arī nav pareizi. Turklāt, jums ir vairākas mēnešas pirms tam jāiepazīstās, tas ir jāpierakstās. Mēs vēl joprojām dzīvojam pasaulē, kur analīžu rezultātus un testu rezultātus ir brīžiem, mēs varam gaidīt vairāk kā 3 mēnešus. Mums ir ģenētiskie testi, ko mēs sūtam uz ārzemēm, kuru var noteikt ļoti smagu slimību, kuri nāk 3 mēnešus. Bet tās ir retās slimības, un tas nav tāds ikdienas lietošanas lietas. Mēs vēl joprojām dzīvojam pasaulē, kur mēs reaģējam pēc tam, kad kaut kas ir noticis. Mēs dzīvojam reaktīvā pasaulē, lai gan mums vajadzētu preventīvi novērst jau to, ko mēs zinām, ko mēs varam novērst. Par to es arī izstāstīšu. Un mēs vēl joprojām dzīvojam pasaulē, kas ir fundamentāli nepareizi, kur ārsts saņem atalgojumu nevis par kvalitāti, bet par kvantitāti. Ja mēs runātu jebkādā, ja mēs būtu citā seminārā un runātu ar uzņēmumu vadītājiem, tad jebkurš uzņēmumu vadītājs saprot, ka mūsdienās kvantitāte jau vairs nenes tādus ienākumus, kā nes kvalitāte. Un kāpēc mēs to vēl joprojām neesam pievienojuši un neesam izdomājuši arī veselības aprūpē un arī sabiedriskajā sektorā? Kāpēc tad tas viss notiek? Kā vēl viena īsa lieta, mēs vēl joprojām dzīvojam pasaulē, kur mēs savācam datus uz pilnīgi nepareiziem jautājumiem, uzdodot pilnīgi nepareizus jautājumus, saņemam pilnīgi nepareizas atbildes. Ja šī te ir saruna ar pacientu, nu, kā tad jums gāja? Nu, manuprāt, labi. Ja. Tad, vai jums ir, vai jūs esat trenējies, un vai ir kaut kāds uzlabojums? Nu, jā, daži ir. Un uz šādiem te datiem, mēs veidojam diagnozes, uz šādiem te datiem mēs pieņemam lēmumus par to, par jūsu ārstēšanu. Tātad, kāpēc tas notiek? Tas notiek tāpēc, ka mēs vēl joprojām dzīvojam 17-18. Gadsimta tā kā uzskatos jeb domāšanā, ka zāles ir tas, kas var pilnīgi visu izārstēt. Tā nav. Viennozīmīgi tā nav. Mēs vēl joprojām dzīvojam domāšanā, kad mēs varam novērst kaut ko tikai tad, kad mēs to ieraugam. Tad, kad mēs zvēru redzam, ka mēs lāci redzam, tikai tad mēs viņu varam nogalināt. Bet saistībā ar slimībām tā nav. Prevencija ir galvenā lieta, kas mums būtu vajadzīga mūsu sistēmā. Un kāpēc tas vēl notiek? Tāpēc, ka mēs vācam pilnīgi aģgārnus un nepareizus datus. Tos saglabājam 10 dažādās sistēmās, un tajā brīdī, ka mums viņus vajag savākt kopā, tad ir Latvijas sakot auzes. Ko mēs varam darīt? Ir tā, ka man ir jāatvainojās, jo es strādāju sektorā, bet es strādāju veselības aprūpes sektorā, bet es pats saku, ka Latvijā veselības aprūpes kā tādas nav. Mums vienkārši nav veselības aprūpes. Mums ir slimība aprūpe. Un tas ir tas, kas ir jāmaina. Tā tas nozīmē to, kad ir jāmaina domāšana, kā mēs vispār uz to visu skatāmies. Es jums izstāstīšu nelielu stāstu par nākotni. Tātad 5-10 gadi no šī brīža mēs sēžam mājās, skatāmies lielajā platekrānā mūsu mīļāko Netflix raidījumu, kāršu nams vai vēl kaut ko tam līdzīgi, pēkšņi dzirdam zvanu pie durvīm. O, kas tur? Aizējam, atveram durvis, skatāmies, o, rekur kolēģis no ātrās palīdzības, jā, lūdzu, ko jūs vēlējāties, es jūs nesaucu. Tak nesatraucieties, pēc 4 minūtēm sauksiet. Apsēdīsieties,
jums pēc 4 minūtēm būs sirdstrieka. Opa! Tātad, jau mūsdienās mēs varam noteikt, mēs varam ar Internet of Things un pārējām lietām, mēs varam noteikt mūsu asinsspiedienu, mūsu, mēs varam jau prevenciju veikt tagad. Ir daudz un dažādi piemēri gan veselības aprūpē, gan visur citur, kur jau tagad mēs varam preventīvi domāt par to, kādā veidā mēs jūtamies, un mēs jau preventīvi varam jau apkarot to, kas potenciāli jums būs. Nākotne, pieņemsim apdrošināšanā. Šis te ir, šī te ir gēni un gēnu sekvencēšanas tabula, no kā jūs, kur jūs varat dabūt attiecīgi laukā visus jūsu genotipa ciparus, numurus un visu tā tālāk. Pēc šīs te sekvencēšanas jūs varat noteikt potenciāli, pieņemsim, kad jums ir iespēja uz Alzheimer ar 73%. Un jūs to varat izdarīt tad, kad jums ir, nezinu, 18 paliek. Piemēram, es domāju, ja es strādātu kādā citā organizācijā, kā piemēram veselības apdrošināšanā, es teiktu, ka bez šī te tūļa pēc 5-6 gadiem jūs veselības apdrošināšanu nevarēsiet dabūt. Tikai tāpēc, ka es zināšu, ka jums ir piemēram potenciāls uz Alzheimer, un lai man kā apdrošinātājiem nebūtu jāmaksā jums pēc tam lielas zāļu devas un ja pa zālēm jāmaksā, es jums teiktu, jā, jūs dabūsiet apdrošināšanu tad, ja jūs 3 reizes nedēļā apmeklēsiet Bismarck konferenci un mācīsieties visu laiku par jaunām tehnoloģijām un tā tālāk. Lai turpinātu, lai preventīvi jau novērstu to, kas jums potenciāli varētu būt. Tieši tas pats ir par potenciāls par vēža iedzimtībām un tā tālāk. Tātad lielāko daļu no ģenētiski iedzimtām slimībām var noteikt jau tagad. Gēnu sekvencēšana sākumā Amerikā maksāja 10 000. Šeit Latvijā mēs viņu tagad mūsdienās varam dabūt no 600 līdz 800, jebkurš no mums var aiziet uz centru un uztaisīt gēnu sekvencēšanu. Un jau tur ļoti daudz ko var pateikt. Nākotne noteikti ir tajā, kad visi mūsu dati jau no bērnības, no dzimšanas būs kaut kādā vienā konkrētā vietā, un mēs viņiem varēsim piekļūt pilnīgi, da jebkur. Vienalga, kur mēs pasaulē esam, bet šeit ir arī to, ko teica Cisco pārstāvi, mums vēl pagaidām nav vienotas platformas un vienotas idejas, kā to varētu izdarīt. Idejas varbūt ir, bet ir nedaudz par īsu kādreiz rokas. Lai pieņemsim ieliktu šo te informāciju vienotā platformā. Mēs labprāt lietot e-veselību, bet arī tur ir kāda saistķeršanās ik pa brīdim. Un es labprāt redzētu tuvākajā laikā, ka šī te platforma ir saistīta piemēram ar blokķēdi, kad jebkurš no jums var izvēlēties, kurš tad var tikt, vai es drīkstu apskatīties to, ka jūs pirms 35 gadiem bijāt bērnu slimnīcā vai nē. Tātad, Dati ceļos ļoti ātri un šo te informāciju, jebkurā brīdī, jebkurā pasaules vietā aizbraucot uz Āfriku, jūs arī Āfrikā varēsiet saņemt palīdzību no Āfrikas ārsta un pat nestraucties to, ka jūs viņu nesapratīsiet, jo pa vidu ir Google Translate, kas jums uzreiz dzīvajā tātad translē latviešu valodā to, ko viņš saka. Lielie dati šis tēs, nu, tieši kā biju pagājušo piekdienu, vienā konferencē saucās biohacking, un es redzēju dzīvajā, kā šis te strādā. Cilvēks iznāca uz skatuves ar tādu saucamo headsetu, kas viņam mērī pilnīgi visu, kas notiek pašreiz viņa organismā. Viņš varēja pateikt stresa līmeņus, viņš varēja pateikt heart rate, viņš varēja pateikt, kādus viļņus viņam smadzenes dodas priekšu. Telemedicīna ir kaut kas jau tagad, kas notiek bērnu slimnīcā, mēs aktīvi izstrādājam platformu, lai varētu strādāt gan ar telemedicīnas pakalpojumiem psihiatrijā, kas psihiatrija ir ļoti, ļoti sāpīgs jautājums visā Latvijā. Tās tieši tas pats ir arī ar rehabilitāciju un iesim uz priekšu, lai mēs to varētu darīt vēl un vēl. Lielie dati, kas nonāks, par to jau es minēju, kas nonāks visur pasaulē, un šeit tā lieta ir tāda, kad jūs aiziesiet no rīta stoleti, izdarīsiet savas darīšanas, un jums pēc 5 minūtēm zvanīs ārsts un teiks, tā, vakardien atkal bijām McDonaldā, ja? Es teicu, ka tos burgerus nevajag ēst. Labi, izdariet to un to un to, lai tas holesterīna līmenis nosēžās, un rītdien atnāciet pie manis, mums būs jāparunā par to prevenciju, ja nedaudz, un par to, kā mēs lietam. Pēdējie 3 slaidi, tātad 3D printētas zāles, notiek jau štatos pašreiz Amerikā, notiek, bet vēl lēnām iet,
Un šie 3D printeri izskatīsies kā jebkura ārā šeit lielveikalos esoša kafijas aparāts, kur jūs varēsiet ar savu skeneru noskenēt receptīti un jums uzprintēsies tieši tik liela zāļu deva, cik jums ir nepieciešama tai dienai. Nebūs vairs tas pirmdien, otrdien, trešdien tie treji, kur jums ir jāizber laukā un tad jāmēģina kaut kā tas viss tās zāles ar divām plaukstām saturēt un apēst, bet šeit vienā nelielā zālītē vai vienā nelielā kapsulā tiek ieprintēts iekšā precīzi tik daudz, cik jūsu ķermenim vajag, jo mēs jau to pirms tam būsim izmērījuši. Šis ir ļoti daudz, par ko ir runājuši ķirurgi, tātad jūs tā veidojat operāciju ar citām rokām. Ja viens ķirurgs apmācību laikā var uztaisīt, nezinu, pieņemsim 10 tūkstošu operācijas, tad šeit vienā stundā šīs te rokas var treniņos uztaisīt pār pa miljonus operācijām. Līdz ar to viņu skalpels nekad nenotrīcēs. Mēs negribam aizvietot ķirurgus, bet jūs redzat ķirurgu tur pat blakus sēž un vienkārši pārskata to visu. Viņi to deliģē, teiksim tā, robotu rokām. Mūsu informācijas pieejamība, pa ko jau es minēju, saucās Internet of Things, kas, ko jau es teicu, ka jebkurā solī, jebkurā vienalga, kur jūs iesiet, ko jūs darīsiet, vienmēr, teiksim, ir ārsts vai ir kāds interesants tūlis, kas nu, jūs novēros. Ja, piemēram, nu pat kā arī runājām ar kolēģiem par nelielu kardioloģisku tādu rīku, kas, ko mēs varētu ieviest tuvākajā laikā, kad jūs varat mājās principā nopirkt nelielu rīku, ko uzliek uz rokas. Un jums var pateikt, cik tad ilgā laikā jums vajadzētu apmeklēt kardiologu. It sevišķi tādā gadījumā jums ir kaut kāda iedzimta kardioloģiska problēma. Un ar šo te rīku mēs varētu samazināt rindas un tā tālāk. Tas arī īsumā viss no manis. Man likās, ka man ir vairāk laika, bet kaut kā ļoti ātri viss tas pagāja. Paldies par uzmanību, droši vien kaut kādu jautājumu un dzīvojam veselīgi.